izdarīt metienu, netrāpīja viņš par ripu, bet turpinās uzbrukums un ļoti bīstams izgājiens Telkvists. Ar partneriem spruks ar ripu. Un neizdodas. Ripa ir vārtos, bet vārti ir izgrūsti. Jā, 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 nebūs, neskaitīsies. Vienīgais jautājums, kurš vārtus izstūm? Ģirds Ankipāns, tas ir Karsums paslido garām. Nu, neviens no mūsējiem tur. Vārtsargs taisot šo špagatu, manuprāt. Pēc viņa. Nu, jā. Tā izskatījās. Lāk jau dziļāk laukumā. Bet Maskavas Dinamo uzbrukums joprojām turpinās. Lauris Dārziņš no to ripu. Paiziet viens pret vienu. Lauris Dārziņš. Nē. Un otro reizi nepilnu divu minūšu laikā. Tiesnesis plāta rokas. Tagad mēs kaut ko varbūt redzēsim. Nē, nē, nē. Vārti izstumti un nepiedalās. Opa! Telkvists! Atkal glāb Telkvists! Nu, vēlreiz nevajag ļaut izdarīt metienu. Pietiek. Jau divi ļoti bīstam metieni bija. Lauris Dārziņš. Uz pretējo pusi! Beidzot! Vārtigans! Lieliski! Beidzot! 1-0 ir ielido Maskavas Dinamo komandas vārtos. Teicami, Miķeļa Redliha piespēle un nekādu cerību ne. Neatstāja Garna, tam raidot ripu starp kājsargiem, viņam Marks Hartigans. Un Laurim Dārziņam arī. Lai arī kā gribētos, bet Čaņi un to eram ripu. Mikēls Telkvists ir pazaudējis ripu, turpat viņa. Labi, tiesnes rāda. Prom, visa spēle turpinās. Bet pēc tu nav iemetienu punktā. Jānis uzvar, līdz ar to turpinās mums uzbrukums. Karsums labi atstājas spruktams, mums piespēlē vārtu priekšā. Jā, ļoti maz vietas, ļoti daudz spēlētāji. Arī pa pie Garneta. Spēlētājos. Jākaps Redliks izdarīja metienu. Uzmanīgi. Nu, tagad gan. Jākaps kļūdās. 1-1. Jā, nu, lielisks. Kamarovs. Vai nu apakaļ jāielādē pretinieka aizsardzības zonā, vai nu jāpietur, nu. Jā, ļoti spēcīgi. Artigans. Tātad mums laukumā. Gans, neriskai izdarīt metienu. Poļskis, Hartiganam atkal. Un vārts! Lieliski! 2-1 Rīgas Dinamo. Uzvar sērijas pirmajā mačā. Filigrāna izspēle. Bravo Hartiganam. Un liels prieks par mūsu jauno aizsargu Oskaru Ciboļski. Griezās 3. Vienreiz sāk, otrais sāk, ar trešo reizi. Filigrāna iedeva Cibuļskim, kurš pielika uzvaras punktu. Nu, teicama kombinācija, teicams vārtu gūmus un tiešām prieks par Oskaru Cibuļski.